Nu, tā mums ir. Ūdens ļoti labs. Nāk visi, kam ir iekšā ievilktie ūdeņi, nāk ņem no mūsu akas. Akis Jaunjelgavā nav retums, bet tagad platiem soļiem mazpilsētā ienāk Eiropas labumi. Šovasar noslēgumam tuvojas ūdensvada rekonstrukcijas projekta otrā kārta. Zemē guldīts jaunas caurules, ūdens tiks attīrīts atdzaužošanas stacijā un pieslēgties centralizētajam ūdensvadam varēs arī tie, kuriem līdz šim šādu ērtību nav bijis. Tālāk būtu iedzīvotājiem jāgriežās pašvaldības aģentūru par pieslēgšanos pie šīm trasēm. Tātad, jo kohēzijas fonda ietvaros izbūve norit līdz maģistrālei, tātad līdz īpašuma robežai. Tālāk jau šis jautājums jārisina konkrētam īpašniekam. Projektā paredzēts, ka Jaunjelgavā centralizētajam ūdensvadam pieslēgsies ap 200 jaunu klientu, bet kanalizācijas sistēmai ap 400. Aģentūrā nams pagaidām rāda 11 iesniegumus un prieku par jaunajām iespējām iedzīvotāju acīs nemana. Nu, ļoti vienkārši. Vai tad ar pensiju viens cilvēks ja ir var pievilkt visus materiālus un visu darbu apmaksāt? Arī kaimiņieni jau otrā pusē nosaka, ka vismaz pagaidām laikam būs jāiztiek bez tādām ekstrām. Eduards gan labprāt gribētu izmantot solītos labumus, tikai īsti nav skaidrs, vai tās būs pa kabatai. Jo labprāt, katrs gribētu labs ūdens, lai būtu laba kanalizācija, bet ne jau visiem tas ir iespējams. Tā kā es šodien biju domē un paprasīju izpildu direktoram, viņš teica, ka viņi palīdzēt neko nevarot. Tā kā acīm redzot, ka ļoti daudz nepieslēgsies. Domē gan bilst, ka trūcīgās personas varot pieteikties uz tā saucamo dzīvokļu pabalstu, ko tad arī varēs izmantot pieslēgumu iekārtošanai, bet cik īsti naudas būs nepieciešams, nezina neviens. Tā ļoti aptuveni varētu būt līdz 500 latiem uz mājasaimniecību kā tādu, uz mājasaimniecību. Tas ir daudz ļoti provizoriski. Pašvaldības līdzfinansējums šajā projektā ir gandrīz 300 000 latu, un, lai gan tas šķiet izdevīgs ieguldījums, var gadīties, ka privātmāju rajonā vienīgais iegūms būs krietni izrakņātas ielas. Sandra Leitāna, Andris Pāns, TV Spektrs.